Re, viss ēters ir te! Nu jau bijušais Baldonas novads šovasar amatu mājas iekārtošanai kultūras centra rīcībā nodeva kadreizējās mākslas skolas telpas, taču jaunā Ķekavas novada deputāta vairākums lēma, ka daļa šo telpu vajadzīgas pašvaldības policijas darba apstākļu uzlabošanai. Ar to nemierā ir daudz baldonieši, jo māksliniekiem, amatniekiem un pašdarbības kolektīviem jau tā gadiem jādzīvo pārāk mazās un nepiemērotās telpās. Baldonas kultūras centrs jau daudzus gadus ir pagājušā gadsimta 80. gados būvētais kinoteātrs. Šeit notiekot gan pasākumi, gan arī pašdarbības kolektīvu mēģinājumi. Jā, un tā ir vienīgā vieta, bet mums ir tātad 16 kolektīvi. Kinoteātra ēkā ir arī piebūve, kurā līdz šim darbojās mākslas skola. Šovasar tā pārcausies uz citām telpām, bet nelielo ēku, nu jau bijusī Baldonas novada dome, savā pēdējā sēdē nodeva kultūras centram pieaugušo mākslas un amatniecības centra izveidei. Viena piebūves daļa, ieguldot ap 10 000 eiro, jau mākslas skolas laikā tikusi pielāgota keramikas veidošanas vajadzībām. Pandēmijas laiks gan kavējas reāli keramikas pūciņu izveidi, un tieši šos 45 kvadrātmetrus. Tagad nu jau Ķekavas novada dome lēma atdot pašvaldības policijai, kultūras centram atstājot vien blakus telpu. Ja, tas nekas, ka šeit ir atsevišķi ieeja. Ir viens sanmezgls, kā tas tiks realizēts. Un otrā telpā blakus, pa blakus durvīm staigās mākslinieki un pulciņi un ansambļi. Kā tas tehniski, kura loģika notiksies? Nu, man šķiet, tā ir tiešām netaisnība, jo Baldonē radošie cilvēki ir ļoti apdalīti, viņiem īsti nekad nav bijuši telpas, un kad parādās iespēja šādu amatu māju rīkot, tad mums vēl grib tās telpas atņemt. To, ka pašvaldības policistiem, kur tagad mitinās vienā no kinoteātra mazajām telpām, nepieciešams labāks mājas, neapšauba neviens. Tomēr vienotības par kultūras centra rīcībā esošo telpu samazināšanu, atdodot daļu pašvaldības policijai, nav arī koalīcijas deputātu starpā. Ir arī citi varianti. Nav tā, ka šis bija vienīgais, nu, ka tiešām nav vispār kur, jo pašvaldības domas ēk. Pēc reformas ir vēl klusāka palikusi nekā bija, kad bija Baldonas doma. Un tur ir iespēja izvietot policistus, atsevišķi ieeju un tā. Tur ir divi varianti. Viena, ja mēs ieguldām divreiz vairāk naudas nekā tagad mums vajadzēs ieguldīt šajās telpās, tad mēs iegūsim tādu pašu platību, kā tagad ir policistiem. Mm-hmm. Nav jāgiet no šīta kino projām. Ja mēs iedodam visu šo kreiso spārnu, jo policija ir jānodala, viņiem ir jābūt atsevišķi, tā tomēr nav kaut kāda tāda iestāde, kurā var būt vairāk dažādi virzieni kopā. Tad policistiem tur nav ko darīt šajos 160 kvadrātmetros, tad viņiem nevajag šādas telpas, viņi vienkārši nevarēs apdzīvot. Gan par, gan pret ēkas daļas atņemšanu kultūras cilvēkiem balsojušies saprot, ka agri vai vēl nāksies atrisināt sasāpējušo telpu jautājumu. Baldonieši jau sen izplānojuši, ka vecajam kinoteātrim tiks piebūvēta jauna piebūve. Izstrādātajā metu projektā paredzēts, ka tāda pašreizējā piebūve tiks nojaukta. Deputāti uz šādu projektu gan raugās visai bažīgi, jo aplēses liecina, ka tā izmaksas varētu būt vairāk nekā 6 miljoni eiro, bet vēsturiskā kultūras nama atjaunošanai naudas vajadzētu pat trīsreiz mazāk, tomēr tas esot pārāk maz, lai atrisinātu telpu problēmu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.